Re, viss ēters ir te! Bet lielākajā daļā Latvijas meža ir paaugstināta uguns bīstamība. Tādēļ iedzīvotāji brīvdienās dodoties atpūsties dabā, tiek aicināti ievērot īpašu piesardzību. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs visā valsts teritorijā izsludinājis karstumu bīstamību. Lielākajā daļā Vidzemes, Zemgales un Kurzemes izsludināts sarkanais brīdinājums par ļoti bīstamu karstumu. Latgalē un Kurzemes rietumpiekrastē oranžais brīdinājums par bīstamu karstumu. Vienlaikus ielgušā sausuma dēļ visā valsts teritorijā ir paaugstināta uguns bīstamība. Nedēļas nogalē vietām iespējams īslaicīgs lietus, bet kopumā laiks saglabāsies sauss un karsts. Tādēļ, dodoties ikdienas gaitās vai atpūtā dabā, ir jāievēro īpaša piesardzība. Ja mēs runājam par mežiem, tad tas būtu nekurināt ugunskurs mežā. Tāpatām arī nepārvietoties ar transporta līdzekļiem, ārpus mežos, ārpus ceļiem. Saņotājiem lūgums arī rūpīgi sekot līdz tom, kur mēs liekam šos izsmēķus, jo jebkuras dzirkstele vai uguns šinī brīdī, šinī karstumā var radīt ļoti nopietnas sekas. Un rūpējoties par veselību, nedrīkst aizmirst piesardzības pasākumus pret karstumu, it īpaši senioriem un bērniem. Bērnu slimnīcas mediķi šajā nedēļā ikdienu sniedz palīdzību vismaz 2-3 stipri pārkarsušiem bērniem.